Es saku, es 7. novembrī neiešu gājienā. 1. maijā es ne, mēs trenēsimies vienmēr. Un tādiem noteikumiem es piekrītu. Tas ir bezkontakta sporta veids. Basketbols? Jā. Esiet sveicināti jaunajā web podcast epizodē. Rolands Mauriņš. Rudolfs Kugrens. Un šodien pie mums ciemās basketbola treneris Pēters Ušņājvits. Sveiki, Pēter. Sveiks, Pēter. Labdien. Pirms mēs sākam, mēs ierakstam jaunās telpās. Kur? Romantiskākajā vietā Rīgā, Radio ielā 1. Kas dārzā? Kafēnīca, kas dārzā. Jā, plakas kādā malā. Nāciet randiņos pie kanāla. Smuks Bet ar savām bitītēm. Jā, bitītes, kas dārzā nenodrošina. Pēter, ievadā, kā sākās jūsu ceļš kā trenerim? Lai sāku šo sarunu, visi zina, ka jūs esat treneris, bet kā tas sākās? Sākās ar to, ka man no vienas skolas dēļ labas uzvedības. Palūdza. Nu, būtu labāk, ka jūs tomēr pameklēt kādu citu skolu. Jūs tāds Delvers bijat bērnībā. Nu, to nevar saukt par Delverību. Nē, nekāds jau tajā laikā tā nebija. Bet, nu, jebkurā gadījumā tu uzvedība man bija tā, kā bija. Bet man glāba parasti. Tas bija diezgan labs mācībās. Nu, līdz ar to viņi pārdzīvoja, jo es izrādās baigais dejotājs arī bija. Ja. Okay. Pagaidiet. Ja. Un tad, kad es nācu, es dzīvoju pagalmā, sētā, ja. Es atvainojos, es ātri atteicos no dejošanas. tur, ja, un līdz ar to. Nu, un es pārgāju uz 7. Enda Raudzeņas vidusskolu. Un tur bija treners Brigmans. Un viss tā skola draudzējas ar Igauni un bija basketbola mači. Bet, jebkurā gadījumā, tajā laikā es biju Brigmaņa treneru Aivaru Leviņa Viegla Smilts. Es trenējos viegla atlētikā. Nu, un pagāja zinām gadu un tā grupa pajuka. Un tā kā viņš pārgāja ar uz basketbolu, viņš savāca ar dabīju, ka es arī aizgāju uz basketbolu. Lūdībā visi, kas pie viņu bija vieglēti? Nu jā, nu lielāko daļu tādi, jā. Un tā kā man bija apakšā jau fiziskais pamats kaut kāds, ja tāds, jo sētā pagalmā mēs spēlējām hoķi, futeni, tas bija, ne, kas kaut bez ierunām, jā. Un līdz ar to es sāku iet uz to basketbolu, un tas fiziskais man palīdzēja, un es ātri, nu, it kā izsitos un tik kaut kādos kandidātos un pēc tam arī izlasēs. Tas ir jauniešu izlasē? Jā, tas jauniešu izlasēs. Es tik zinu, ka pieņemsim, man nebija jāliek eksāmeni 11. Klasē. Es biju atbrīvots, jo mums bija nometnes. Godīgi sakot, un tad nāca treners Pļaviņš, kas vēl ar vienu strādā. Varbūt viņš man vēl neatcerēs, es kaut gan nešaubu. Nu, ka jau atcerēs. Es ar tā domāju tomēr vēl jau, ja. Bet jebkurā gadījumā treners Pļaviņš. Tad, kad mēs beidzām visus mačus praktiski, mūsu visi tādi man draugi, jo tur iegūst tos draugus, es no klasēm, mums nebija tik sportiska klasa. Un līdz ar to man vairāk paziņas draugi bija treniņa grupa. Un viņi gāja visi uz RTU. Nu, es arī, no viņi iet, es arī, ja, bet godīgi sakot, man jau ar tajā fizkultūras institūtā. Pēc tam es tikai to dabūju zināt. Un treners Pļaviņš man pateica, nē, tu iesi uz fizkultūras institūtu. Tajā laikā viņa bija LVFK, Latvijas valsts. Pēc šobrīd, kas ir LSPA. Jā. Un praktiski viņš pateica, nē, tu uz turien neies, tu iesi uz turien. Vai viņš redzēja kaut ko mani? Es nezinu. Nu, es aizgāju, jā, nu, sports man patika, tāpēc, ka es beidzu, nu, riktīgi to augstāko izglītību kādā ziņā. Mums bija visi sporta veidi. Es beidzot to institūtu varēju pasniegt jebkuru sporta veidu. Bet specializācija man bija basketbols. Un tur bija viens no profesoriem, tāds Albergs. Cilvēks jocīgs. Es tā pateikšu. Ja? Bet kas nepakļaujās, to jālauž. Viņš tajā laikā bija. Bet jūs to nevarat atcerēt. Es teicu sen stāst, bet jebkurā gadījumā viņš bija numuru viens. Un puskomanda bija pie fizkultūras institūtā. Visi no VF. Un pārējā atkal pieņemsim. Un mēs ļoti daudz spēlējām sparingu maču ar VF. Ok. Fizkultūras institūts un VF. Kādas jūs pozīcijas spēlētājs? Jā, es arī gribēju zināt, kas bija jūsu spēles stils? Pirms, es jūs vai pateikšu tā, es spēlēju izlasē pa saspēles vadītāju. Bet es jums vēlreiz pasaku, es vairāk uz aizsardzību, es biju viens, nu, tāds, okay, kas krampējās, ja? Kaut gan, jā, un līdz ar to pēc, pieņemsim,
institūta aiz tā sevišķi vairs pa to numuru viens. Nu, jutu, jā. Un tur man nāca pretī. Viņi ir jau pa... Ja es visu stāstīšu, ļoti daudz būs, lai viegli smilts, jā, visiem apnieks, jā. Dabīgi, ka pats pa sevi, ka es ne tu nebija, bet tai pašā laikā es biju tāds, nu, baigais cīnītājs, jo visur, kur man vajadzēja hierarhijā cīnīties, pagalmā jācīnās, visur jācīnās. Mm-hmm. Un tādā veidā, nu, līdz ar to es netik daudz uzbrukumā, kā, nu, kā pateikt, nu, iemācies visu to tā. Un tad man nāca Marijs Bernāts. Kāpēc es stāstu, es pārkvalificējos pat numuru 4, jo es labi mānīju, un ļoti labi lec visi. Un tad es tikai gāju uz kontaktu, un tad es tikai metļu. Bet tas jau bija otrā komanda, nevis tajā lielajā, bet neiet runa. Ja. Es pie tās lielās komandas es ļoti daudz iegūtu kā basketbolu. Un Albers arī bija, jo man specializācija man bija basketbols. Nu, un arī es kaut kur tāpat viņam ar to cītīgu un varbūt pat kaut kur iepatikos, bet viena lieta bija, ka vienā no nodarbībām futbolā man Daugavs treners, kungs tās bija, kaut viegls smilts, jā. Viņš saka, kur tu esi trenējis? Es nekur nesu trenējis. Viņš man paņēma pirmajā līgā, nevis augstākajā, bet pirmajā līgā vadošajā komandā, Pa vārtsaru, es labi pārēju vārtos. Un aizgāju, un es it kā gāju projām no tās basketbola specializācijas uz futens. Bet tur bija tā, ka man pat maksāja. Ar futbolu? Teica. Kad maksās, jā. Un tur tajā laikā bija jābūt bija blindāža. Vai bandāža, kā viņi sautās. Bandāža, jā. Un viņi man solīja un pagāja mēnesi. Un vienā no mačiem tādiem, laikam, baigi svarīgiem, ja, nu, vārds, ko tāda nāca viens pret vienu, es ielīkos kājās, un tā bumba apmēram no kādiem 5-6 metriem, tad, kad uzņēma vislielāko ātrumu, man trāpīja tur. Es zaudēju samaņu, bet mēs atžirgi pabeidzu stāvu, nu, kas tur samaņu zaudē, ja? Bet toties, kas sākās otrā rītā. Es kā aizgāju, tā man ārsts pateica, puis, tu ar savu, nu, nākotni drusku spēlējies tev. Var gadīties, ka nebūs tas, ja. Un visu to, un es uzreiz atnācu atpakaļ uz basketbolu. Jo viņi nedēļas laikā viņi neizpildi atkal tās prasības, ja. Un to es ieguvu ļoti lielu mīnus, kā Alberts saka. Nu, bet tā ir viņam, tā bija patiesība, kur skrai tur, nu, tur, ja. Nu, un tā es atkal nokļuvu basketā kopā ar, un man blakus sēdē Uļa, ja, Simeonov. Un tā viss. Un tur es tiešām to basketbolu izpratu no visām pusēm. Mums bija obligāti pie viņa jāliek pieraksti tehniskie, kur mēs tikām skatīties viss PSRS čempionāta mačs, kur vairs spēlē. Mēs rakstējām tehniskos, un tur nedrīkstē kļūdīties. Tas viss bija. Līdz ar to tas bija. Ja. Mums tiesāšana vajadzēja likt. Man grupas audzinātājs vien pēdējos gads bija Marijs Bernāts, arī slavens tiesnes, nenormāli, viens no labākajiem. Tajā laikā PSRS, nu, ko es varu darīt, ja es esmu dzīves, man jāsaka PSRS. Nē, nu, tas ja? Un viss, jā. Un viņš man, un man vajadzēja tiesāt vienmēr tos mūsējos ar VEF, kur visi bija tajā laikā meistari, tas skaitījās, es nav augstākā. Tajā brīdī man lika tiesāt. Es nezinu, kāpēc, bet izrādās, ka laikam, ka man atkal vainais, tāpēc, ka es zināju to objektivitāti, ka man nebija bails, ne, jā, un kaut ko tam līdzīgi. Es nemāk jums pateikt. Un man, Marijs Bernārs, viņš pateica tā, tu nemuļķojies, tev ir baigās dotības, tev ir... Es saku, kāds var būtības tiesnesim būt? Jābūt godīgam tikai. Viņš pateica, nu, tev vēl pietiek, tev ir. Un to viņš man tas viss, jā, un līdz ar to varbūt es esmu tik nesavaldīgs arī tajos mačos. Nu, es redzu. Nu, ja tu pieņemsim, tur tā ir, tad jābūt tā pieņemsim. Es pats spēlējis esmu un pats tiesājis. Diezgan, nu, tādā. Par to nesavaldību jūs esat bijis, nu, vienmēr visiem labi zināms, ka jūs esat emocionāls treneris bijis laukuma malā. Vai tas ir bijis, tā emocionalitāte ir apzināti? Kontrolējot spēli, vai tas ir spontāni vienkārši nāk ārā? Nāk ārā spontāni, bet kontrolējies viss. Jo tajā laikā mums nebija tāds zāles, mums bija Daugavas sportnāms. Es kādreiz, ka tad, kad rakstīju tos tehniskos, ja, es sapņoju, bet ja es kādreiz, ja man būs tāda komanda, man būs pilnas zāles, kā es tā gribētu.
tas piepildījās. Bet jūs tieši sapņojāt kā treneris? Jā, kā treneris. Ja? Jā, kā es būšu kādreiz te, ja? Un man bija tāda komanda bonus. Jā, jā. Ja? To jūs vēlreiz saku, Helmans, jūs sazvanaties, Helmans. Man, darīts? Kādu nedēļu, ne, divas laikā viņš man atpakaļ ļoti, viņš man apastāst visu, un visu kaut ko viņš man daudz padomas ir prasījis, un ar tagad es viņam devu ļoti... pareiz padomu, bet es domāju, ka bet viņš gāja uz to tas padomu, bet neiet runa par to. Nu, tajā komandā bija Helmaņa un tie... Plaksa, man liekas, arī bonusā bija, vai ne? Tagad mēs vēl pieņems. Jūs ziniet, nē. Es uztaisīju bonus, es biju no Rora, nā, rasmā tādā. Tur tikmēr es iesaistīs vīres, es sarežģītu uz tādos. Ja, un, jā, un man sieva šodien sūtot, viņa pateica, bļāviens, ja tu atkal sāk stāstīt visu, ja, tas nebūs tas, es saku, nu, bet tu nesaproti, ka es nevaru pastāstīt, tur nāk apakšā, kā tas viss ir radies. Nu, varsakot, es... Bet pirms bonus jūs bijāt ASK treners? Arī. Pagaidiet, nē, pirms bonus, nē, bonus nopirka bonus no ASK. Aha. Bija tā, ka tajā gadā bija meistar komandai obligāti bija jābūt junioriem. Uh-huh. Un ASK nebija juniori. Vefam bija juniori. Es domāju, ka atkal jāsaka, lai, man liekas, ka jā. Balots tāds bijušais vefta, jā, Jānis Balots, es nemaldos trenēju, tos ASK nebija, tur bija Krauliņš un Bolvačos, un, jā, un viņam nebija, un tad viņi, nu redziet, es vienmēr centies, lai nebūtu no kā atkarīgs, lai man nevarētu regulēt, neciešu, man ir savs, jā, un viss, nu viņi man lūdz, tu nevar nospēlēt ASK mačs kā juniors, es kvaru, es ka, bet neviens nedrīkst man aiztikt, nemācīt, neko, un tādiem noteikumiem es piekrītu pie Krauliņa vadībā spēlēt. Un mēs tiešām bijām labi, jo tajā laikā es atlasīju visu tos, ja tur varbūt, bet tā ir viņa darīšana, es nedusmojos, tomēr, kas nekad nav man minējis, ja, un līdz ar to es arī negribu Robu minēt, ja. Man pļaviņš pats atdeva Robu, Robs bija Helmans, Jāns, nē, Āzats bija, Budļevskis tāds bija, Šneps bija, Galvan, tas ir nega. Jā, tas nu, jā. Bija, jā, jā, tas Bernāts, iesauku Mieks, ja, mans dēls bija, nu, varskot, pēc tam viņi sastādīja kāds 60% Latvijas. Nu jā, nu šeit tos uzvārds, man liekas, visi zina, tā kā... Jā, un līdz ar to, jā, bet es vēlreiz saku, ir zināmas lietas, ko, jā, Robs neuzskata man pa treneru, lai viņš neuzskata. Nu, 4 gadus viņš ir trenējies apmēram pie manas, ja, un viņu treners Pļaviņš, viņš var gadīties neatcerās, bet es tāds sīkums atceros. Viņš pateica... Es nevaru viņam neko, nesparīgs iedot, neko nevaru, tevi jāņem viņu. Un lūk, tad, kad uzzināja to mans pasniedzies Albergs, ja, es biju pie viņa arā aizgājis, mēs bijām aizgājuši konsultēties, vienkārši parunāt, te jau bijām beiguši institūtu. Viņš pateica, teorija tāda, viņš saka, tu zini, ka man ir teorija. Es saku, nu, mums uz jūs, es viņu uz jūs vienmēr uzrunāju. Es saku, kādu viņš saka, uzvārti. Štelmakers vien ir uzvārds, kuram ir jāspēlē. Un es, un arī šādi tad, ja man ir izdevīgi, ja, vai nu kaut kur es ar to pielietotu to teoriju. Bet jebkurā gadījumā, es pateicu, Štelmakeram ir jāspēlē. Nu, un līdz ar to tā ar tas, ja, un šī gadījumā, bet es vēlreiz pasaku, es neuzpiršu, ja, nav, nu, bet viņi bija man tā, vecs vai gars, ja, ka es paskatos tur vai dieniņa, ja, un visu to. Nu, un tad mūs nopirka bonus, jo sākās tās pārmaiņas viss, ja? O, zināt, es pārmaiņu par pārmaiņu laiku. Jūs jau sazinījos ar Uf Helmanu, viņš sūt jums sveiciens. Viņš saka, jūs esat bijis ne tikai viņam treners, bet bez nosaka kā otrais tēvs. Tā jo, varbūt. Viņš man izstāstīja par atgadījumu, un, kas tikai parāda to, cik ļoti jūs esat rūpējies par saviem spēlētājiem. Uvs man saka, ka tad, kad bijuši tie juku laiki pēc aizkā, jūs viņam esiet teicis. Ņem savus visus pekels, brauc uz dobeli un stājies armijā. Es pa armiju, es varu pateikt tā, ka ar armiju kā gadījās. Treners Krauliņš, es biju klāt. Nu, tā kā juniors, es tur, savu junioru treners, tur bija tāda maz. Ja? Es dzirdēju, ka viņš visiem zēdākiem, bagātskiem teica, es nekur nebraukšu un viss. Viss kārtība, tā ir viņa darīšana.
vienkārši viņš atbrauc uz Iraku. Mm-hmm. Nāk burtiski, ja, un čaļi palika bez treniņa, trener. Es trenēju savus puikas. Nu, man uzreiz saka, nāc, tur tas pats es neveču, es aizkā nekad nešancēšu, jo es saku, tur ir tas, tas. Nu, varsot, nonāca cik tālu, ka viņi man skrēja pakaļ un man atļāva, ka es esmu civilais, pateicu, tikai civilais. Bez es neņemšu maskaviešu, es neņemšu neko, man palika tikai lietuviešu kādu divu gabalu. Es, ka es nevienu svešo neņemšu, tikai savējos. Un tā kā, miska, bet tu zaudē naudu, es pateicu, man nauda nevis neinteresē, bet šī gadījumā man brīvība, ja, bija. Es saku, es 7. novembrī neiešu gājienā, 1. mājā es ne, mēs trenēsimies vienmēr. Un tā arī es izdarīju, neviena, tas nebija. Bet tad, kad sākās viss tās pārmaiņas, ja, tad puiks tad tomēr skaitījās, ja, un bija tāds atsniedri man, jā. Kolosāls puika. Arī pēc tam tiesājis, nē? Nē, viņam bija mazāks Ozola brāļiem. Jā, pareizi. Bet viņam bija mazāks brālis, viņš pēc tam policijā kaut kur bija policijā. Un jūs ziniet, jā, es, kāpēc es šausmīgi pa viņu cīnījos? Es redzēju, viņam bija ļoti slavens tētis, airētājs, bet viņi izšķīrās. Nu, tā gadās. Mm. Un kā viņa ap divu to mammu sargāja? Super vienkārši. Un viņš ir paņem un aiziet prom, tas ir dezert. Viņš dezertēja no Krieva armijas, mm-hmm. bet vēl viņa ir spēkā. Un jūs saprotiet, es savajam pateicu, pie pakaļas mums visi treniņu veči, ejiet par Rīgu, meklē mati rokā, mums viņš ir jādabū. Es nosargāšu visu, visu nosargāšu. Un bija laika to, es nemeloju pāris dienas, man pat divu lāgu sauc ātrās palīdzības sirdī. Bet, nu, viņi pateica, jūs neuztrucaties, tā ir nervu, parasimpātiski ja. Kaut kādu nervu, jā, ja. Tev vienkārši tas viss, jā, ja, no tā, un tad, nu, mēs tā sevišķi, līdz ar to man tā sirds, es nesaku, ka dēļ kaut kā, mēs atradām visu kārtību, un tā viss nosargāja, jā, viņš arī nodev zvēras, bet viņi nekur, jo ati varēja aizsūtīt uz dispatu. Mm-hmm. Jūs neziniet, ko, labāk jums nezināt, nezināt. Tas ir cietums par okay. apstākļus. Nu, okay. kara dienestā, cietums, saprotiet, nu, un var sakot, es, nu, paldies Dievam, viss beidzās, ka man neviens, protams, man, bet man neviens teko nevar izdarīt. Nu, ienāk ģenerāli majors, kas te ar brauc projām tajos laikos, ka jūk, es aizmirsu viņu uzvārdu, kā tur starpība. Šobrīd jāsaka. Viņš ienāk iekšā, es guļu tur uz divā, visi majori, jā, uzreiz stājās, jā. Viņš saka, ko šis guļu, viņš kas galvenais treners, viņš saka, viņam jālec. Viņš pateic, viņš ir... Civilē. Civilēs neskan. Krievis graždanskā lico. Civilā persona. Ok. Viņš saka, jā. Un es tā pavam, pieceļos. Viņš saka, labdien, es saku, labdien. Krievis pats pa sevi, jā. Sasveicināmies. Un pēc tam viņš pateica, tu zini, ko es tev cienu. Viņš saka, tu tos majors. Un visiem dzirdot, viņš saka, tu viņus tā paņem riktīgi ciet. Nu, un tā iznāca, ka, nu, es saku, nu, tā sanāca, bet tā bija man diktāts, jo es savādāk neietu. Nu, un tad sākās viss tās pārmaiņas, ja, un mūs nopirka, nu, kā nopirka? Nu, bija normāls, algs normāls, nu, sākumā. Atbraukt Petraus bonus. Uz Iecavu, vai ne? Un... Nē, man bija kādreiz institūtā tāds Sluk Pēters. Viņš bija kurators ar visai, visam vai kursam. Jūs pa daudz man prasiet, es tāds sīkums. Ja? Un viņš ieteica, un mēs ar tur visi pieteicam, jo man bija komanda. Tur arī bija Bagies atlaid uz Vefi, ja es nemaudu uz Zeidake, Sar, pēc tam. Viņi vienkārši tur es atlaidu uzreiz uz Vefi, jo tur viņiem nebija. Man savējos jūs jau līdzņēmāt parasti jau. Ja, nē, nu, es nevarēju. Tie tomēr arī bija. Viņi bija augsts klases. Mm. Ja? Viņi nospēlēja kopā jaunajiem visi, ja? Un... Man liekas, pat Lūķā, es arī atlaidu uz ārzemēm, es pateicu jums, Liepnieki ar Aima maidzēja, ja? Viens arī no kolosalākiem tādiem vīriešiem, kas, kuram it kā es ap palīdzības padomes, es baigi palīdzējis. Ja? Bet neiet runa, es tos vecos neturēju. Man, protams, tas bonus kaut ko tur es pateicu, liekiet mierā. Reku man ir un visi, un tādā. Kaut gan viņi diezgan ilgi pie manas notrenējās
un pat atbrauc uz vienu vasaras nometni, kad tie juku laiki viņam nebija kur trenēties, viņi, jo čaļi jaunie jau man iet savā dragāja, un tad viņi piebrauc pie tiem džekiem klāt. Un viskārtība, tā kā es neturu ļaunu prātu, viņi vienkārši ir aizmirsuši šis tas, ja. Un es varu tikai labi pateikt, ka mēs pēdējo gadu spēlējam PSRS čempionātā, mēs pēc jaunā gada atteicāmies tur piedalīties. Vefs jau bija atteicis. Es nezinu, kāpēc, vēl nebija tikai, bet es dēļ tiem jaunajiem startēju, jo mēs bijām visi praktiski civilie, bet pārstāvējām armiju. Nu, un tad es jums pateikšu tā, tad, kad notika barikādes te viss, ja, un Viļņā, mēs bijām Irkutskā, es neatceros, no Sviska nebija, tā man tik tā nebija. Ir Irkutska tāda pie Baikālē, ne? Jā, vai dieniņi, es tur, kad sākā, tur var sajaukt, jā. Un visu to. Un notika pie Viļņas, kur ar tankiem sabradāja pāris cilvēks, ja. Un man jā, atnāca bagijas, viss, jā, atnāca un pateica, ko darīsim. Es kveču, te mums ir jānospēlē. Un braucam mājās un... Visi. Bez. Es saku, bet tev vajag ar skaņu, aizcirs durs. Ko daram? Viens ir, lai viegli smilts, ja? Viņš saka, daram tā. Un var sakot, mēs pārstāvam ASK, paradoksāla situācija. Rīgas ASK, ja? Un 3000 iekšā tur. Man zāle nebija sevišķi. Ja? Un mēs pieprasījām minūtes upuru piemiņai. Viļņā. Klusuma to. Klusuma brīdi minūte. Tie tur runājas, ka mēs nespēlēsim. Vienkārši nespēlēsim. Ja nebūs tas. Un piecēlās visi. Klusuma brīdis notik. Nu, iedomājieties, ASK. Uztais klusuma brīdi. Jā, uztais klusuma brīdi. Tā ir paradoksāla situācija. Bet to tie visi ir... daudz tur lūķi bija klāt, ja es nemaldos, tad bija vēl daudz tur, Marcukot Hāzneri un ne jau jaunie, bet no, viņa tā, ja Zeidaks točna bija jaunie visi, ja, un es tik zinu, ka mēs paņēmām un uzvarējām, viņi diezgan tāda augsta kategorija, un mēs vēl viņus uzvarējām. Un tad es tev pateikšu, ja es nemaldos, mūs bišķi apsargāja. Pēc spēles. Jā, nu kā, nu, yeah. Mūs jau sauc tur. Tajā laikā jau sāk sauc pa fašistiem, naturāliem. Kaut gan personīgi es runāju perfekti krieviski, jā, un kaut ko tam līdzīgi, jā, tajā. Un visu to. Bet neiet runa par to. Bet tas tā notika. Saprotiet, jā. Un praktiks mēs atbraucam un atteicamies no tiem. Jo tādas zvērības un te arī sākās. Te jau mēs arī jau dzirdējām pa naktīm, jā, Es dzīvoju Zabo Čakielas stūri, ja, es dzirdēju pa naktīm, kas te darījās, ja, un visu to. Nu, tur to mēs uztaisām praktiski, mēs atā. Un tad sākās, lūk, tas viss ja, pārējais posms, un tas sākās ar tiem bonusiem. Ja. Jautājums to, ko man bonus, kāpēc, kas ir tieši tas, kas nopirka šo klubu, un kas slēpjās zem vārdu bonus? Tā kā, kas tas bija par manā skatījumā bonus, tas ir kaut ko, ka dod. Nē, nu jā. bet to pirka Petro kungs un vēl viens. Tie bija es bandīti? Nezinu. Ja nebija bandīti. Tagad tā, to prasiet, ja? Es jums vēlreiz pasaku, es nekad pie priekšniekiem, bosiem, es nekad neju. Nekad. Un varbūt tā ir man arī mīnus zīm, jo pēc tam, tad, kad tev labi iet, ja, tad sākās nu, tāds neglīts spēles. Es negribu teikt, intrigs ir karaļgalmā, ka jāstrādā meitenēm, ja, bet te ir tā... Spēles, ja, nesies. Spēles, jā, šahis spēles. Nu, tā iznāca, ka, godīgi sakot, man, es tiešām neesmu atlaists ne no viena darba savā dzīvē. Paldies par jūsu pakalpojumiem darba. Ja? Un tādā garā. Nu, un tas arī notika bonus. Bet bonus jau bija tāds... Jā, bet man atnāca Helmans, bērnās, viņi atnāca man līdz. Un tad tur sākās, es stāstīšu, to es vairs arī negribu. Jā, tas ir cits stāsts, tā jāpāršķirt. Nākošās sējums, nevis pat lapi. Ja? Un līdz ar to, un palika arī, nu, mēs bijām pēdējā braucienā, uz Vāciju, jau lieldienās bija liels turnīrs, tur mēs braucām, un es jau jūtu, ka ir nolēmts. Bez vans.
Un, nu, lai mēs nesaukšu uzvārds, negribu saukt uzvārds, ja? Bet tas spēlētāji, es uzskatu, ka spēlētāji paši piesakās, ja? Vai arī pasaka, jā, tā ir viņa izvēle, nevajag būt. Ja? Bet galvenais tos divus cilvēkus, ko es ieliku, kurus es paņēmu, un tie ar nospēlēt pa lielo lomu, un tā iznāca, ka pašķīrās. Nu, tā kā tajā laikā es vēl biju jauns, kas tam man bija tikai kāds 60. Nu, labi, nu, apmēram. Mazāk. Nu, bišķi man. 55 gados es aizgāju, jā, bet es pareizi 55 gados, 55 gads es nodzīvoju Rīgā. Es gribēju vēl pajautāt par to pašu sākumu ar bonusu. Tā bija tāda pirmā darbvieta atjaunotās Latvijas laikā, kur, nu, tas bija profesionāls klubs, tavs pirmais profesionāls klubs. Jā, viņiem maksā, puikā, maz, bet maksā. Nu, es dzirdēju, ka tās algas bijušas kaut kāds $100, $150. Par to naudu varēja izdzīvot tajā laikā? Ziniet, es jums pateikšu tā. Ja es parakātos kaut kur augšā sev, es atrastu, man liekas, vēstuli. Bija viena vēstule, kur es parakstījos, kur mēs prasījām lielāku naudu summu, un tur droši vien būtu tas. Bet es to esmu kā relikvijas tāds, kā piemiņas. Ja? Jā, jā. Tur mēs, ka mēs cīnāmies pret Browniem, Laineriem, ja, un tāpat tās SVH brocēniem, ja, un tādā veidā, un puikas, ja, viņi visi no 18 līdz 20 gadu apmēram, un viņi cīnījās man, ja, un līdz ar to dabīgi, ka es parakstīju, un mēs prasījām algas paaugstināju. Un, lūk, tajā ar tas gadā, varbūt tas ar nospēlēja, ja, ka parakstījāmies mēs visi praktiski, ja, nu, tad mēs braucam uz Vāciju, un es jau zināju, kas notiksies, ja. Un tad tur sākās ļoti liels, nevis, ne, nebija nekas, bet Čeļar zināja, un es pateicu, veči, tā nav jūs darīšana. Kurš kā, kurš izvēlās, lai arī izvēlās. Nu, man iznāca tā, ka es bez naudas aizgāju uz Metropolu. Talsos. Sameklēju, nē. A, nē. Talsos. Nu, talsos, bet tas sākās, nē, tas pēc tam bija, okay, tad, kad man arī pateicās pa darbu. Arī, tā, ok. Ādežos. Ādežos. Jā. Un tur, un līdz ar to, es saku, man atnāca, Hels atnāca līdz, Dās atnāca līdz, un tad man atnāca līdz, tāds, es paņēmu, tajā gadā es nofraktēju Vītolu, jo viņam bija īpatnējs, es negribu to uzsvērt, viņam īpatnējs kontrakts bija, kas pateic, nu, domā pats ar VEF. Un tais, Kiviči pie mans atnāca. Jā. Fūrmans atnāca pie mans. Droši vien, ka es kādu vēl, es, jā, es paskatītos, es atcerētos. Daudz jau nemaz nezinu, ir interesanti faktu. Jūs vienā paskatā apskatā es redzēju, jūs esat līdz uzsvaru pirmajām spēlēm, ka pirmā spēle vienmēr ir bijusi tā kā pirmā kāzu nakts. Klausieties, jūs esat piedalījies, Pēdējais Višņevici piedalījies pirmajā Latvijas basketbola līgas spēlē. Jā. Bet atcerēties no tās spēles kaut ko bonus? Jā, es atceros, ka mēs spēlējām. Tā, tas nebija bonus. Cerība, bonus cerība. Nē, bija divas komandas. Es nevarēju viņus vadīt, es viņus visi trenēju, bet cerība vadīja treners Vāver. Bet trenējās viņu visu pie man. Un kā jau parasti savā starpā tās visniknākās cīņas, jo katrs tur it kā aizvainoja. Grib pierādīt. Ja? Nu, var tā saukt pa aizvainojumu, var pa pierādīšanu, ja? Viss ok. Un es nekad, es ar nepateicu, jūs esat otrā komanda, jums ir jāzaudē. Jūs pirmā komanda, jums, jums ir jāsasīt, viņi lupatās. Tā nebija. Es mazāk jaucos iekšā. Lai paši tur... Jā, tiek. Jā. Es pateicu, asiņas neliet. To gan es tā apmēram teicu. Veči, savā starpā asiņas nedīst. Bet sitaties. Jā, un tā. Un viņi tiešām labi nospēlē tā cerību un viss, ja. Un man nav... Bet jebkurā gadījumā priekš manas tie bija grūti laiki. Es nosaucu sastāvu. Tagad treneri nosaucu sastāvu. Ar izziņa. Zinu, to kā tajā laikā notika tas? Tā, tevi jāskatās acīs. Jā, pasāk. Un kāds savādāk. Un ja viņam neapmierinās viņam ar argumentiem, ar faktiem, vai arī ar ieteikumiem, es ar pasaku viņam. Večiem ir jāskatās acīs. Jūs ko? Jā, esam par to ir daudz dzirdēts, ka jā, nu, arī pat jau tajos laikos, ka vēl nebija īziņas, es dzirdēju, ka ir tomēr tā daži treneri, kas tad to pasaka jaunajiem, nu, kaut kādam palīgam, aizai pasaka, ka šitais nespēlēs. Tu uzskati, ka tas ir jāizdara galva, nu, jāpasaka, kāpēc? Nu, jūs ziniet, tagad jau ir tie galvenie menedžeri, jā? Jā.
ģenerāla menedžera. Es tādu nesaprotu, pieņemsim, ja man savs rokraksts. Es skatos to, es viņu gribu, skatos, cik maksā un kaut ko tam līdzīgi, ja? Ja man dod, pieņemsim, vēl lētāk, es pasaku, tad meklē vēl lētāk, es ņemu jauno. Es nepiekrīstu atlasē, jo ģenerāla menedžers nekad nezinās, kas darīs manī, tāpat tās, kā es nezināšu, kas tad ģenerāla menedžeri ir. Bet par to starp citu šobrīd, nu, tā ir problēma ik pa brīdim, kaut kādās profesionālās komandās ir liela nauda arī Eiropā. Kāpēc kaut kāds komandas Eirolīgā zaudē, jo tur trenerim, ģenerāla menedžerim ir nauda, viņš grib, o, re, kur šitie četri spēlētāji baigi dārgi, baigi krūti, es viņus pirkšu, un trenerim ir tāds, nu, es tā kā baigi viņus nemaz negribu, nu, viņi nedara man, un tad tā komanda it kā super uzvārda, bet nefunkcionē labi. Nu, jā, nu, pieņemsim, iedomājoties, es vakar man skatījos, jā, es, nu, gudīgi sakot, es jau otro gadu nestrādāju, jā, un es esmu secinājis, ka es esmu atkarībnieks, jā. No basketbola? Nu, jā. Jā. Pagājā, pagājā, jā. Un līdz ar to es skatos visu, jo man brīvs laiks ir, jā. Bet īpaši šobrīd arī var visu skatīties. Vakar es noskatījos, jā, kārtējo reiz. Man iemīļotākā komanda ir Baskonija. Aha, kāpēc? Okay. Un es jums pateikšu tā. Man viņi, man patīk Bārču, man patīk Reāls, man viss patīk, jā. Bet Baskonija, es pa viņiem, nu, tāpēc, tas nav manā dabā, tur. Bet es gribu, lai viņi vinnē. Bet tas ir tāpēc, ka tur nesaskatās līdzības, ka tev bija visu laiku ar tev jauniem Baskoni. Jā, tos jaunos tomēr. Nē. Es saskatīju vienu līdzību, ka tur spēlē divi igauņi, divi lietuvieši. Un Latvijas. Artūrs. Jā. Saprotiet? Un es kāpēc tas man laikam, jā? Ja? Un tur ir tāds Hovards, kas tik atnāca no zemākās kaut kāds. Tur līgs. Ko viņš dar? Nē. Tas ir ārprāts. Jā. Bet viņam ir minūtes vienmēr. Bet pagaidiet, nu, ja tu liec iekšā, tad ir jābūt tam minūtē. Jā. Ja? Un kaut ko tam līdzīgi. Ja? Nu, es nezinu, kas viņi izvilka. Ja? Bet jebkurā gadījumā man bija vēl viena komanda, kas bija ar Latvijas čempis, ja? Sievietēm tāda Avantis. Avantis, protams, jā. Ja? Jūs teicu, ka tie bija jūsu labākie treneri gadi. Jā. Kāpēc? To es tulītās pateikšu. Ja? Es braukāju pa sportskolām. Un pirmais jautājums man bija, tu esi izlasē? Ja teici, jā, es pateicu, paldies, no man neinteresē. Un brauc kājā. Tos tā kā tādus, nu tas ir tas, no underdogs ir tas. Jā, tā es savāc Veinbergu. Jā, viņi nekād, bet jebkurā gadījumā Ievu Vīto, kas ir vairāk kārti bijuši Latvijas čempioni, un ir veltījuši tos uzvars ar Zanu Lapsiņu mani, ja, un viss kaut ko tam līdzīgi. Es tāds mētenis vārds. Ja. Pēc tam pienāca Klakocka, es viņu no Francijas, ja, viņa 11. klasē, viņa mācījās, es nemaldos, vai nu trešajā, vai teikā. Nu, vienā, nu. Ja, tāda bija Zika Dilon tagad, ja, tāda bija Sanda Dreiman pie Čukstas, bija es pateicu tev viņa. Nē. Nav vajadzīgi. Es paņēmu. Tad es redzēju, viņi, diemžēl, ar traumām aizgāja. Nevis aizgāja, bet tā trauma beidza. Bija tāds dats zariņ. Okay. Un es viņu, kus mēs treniņus, vārtsakot septembrī sāku trenēt un spēlēt, ja? Un es dabūju treniņus tikai 10. Vakarā. Avantisam, jā. Avantisam, profesionāli, jā. Nu, LBL, jā. Nu, jā. Sieviešu LBL. Un tur es ar viņām deviņiem ieraudzīju. Tas, ko te dar? A man paņēma te trenēt, ja? Un tā es viņu paņēmu. Es saku, te viņus, ka viņa. Es nesaukšu uzvārds, ja? Un es viņu paņēmu, un viņi man kļuva vienu no tādām. Ja? Un sākās ar to, ka pēc labākie gadi, pulkstens 12.30, es izsauju takšus, sasēdinu, un viens taks, kur es sēžu, mēs braukā pēdējais. Ja? Es izvadāju visu meitenes, un tad es to visu apmaksāju. Viestuši Kazils. Es biju viņa treners. Es biju atnācis, viņš man izsaucis, es točin strādāju pa savu tehniku, es atnācu tajās robās. Robās tas ir darba apģērbā, kas bija ar to, jūs varat iedomāties. Protams, rokas es centos nomazgāt, nomazgāt, jā, nevar sevišķi, muter nomazgāt, jā. Un es pateicu, nu, ziniet, es šaubos, vai es jums derēšu. Es, man nav nekas, man pats svilps nav, jo viņš kā trīs laikam gads. Viņš pateicu, bet tulītās viņš man izsniedz bonus kartu, ne bonus, bet kartiņu no Adidām. Aha. Tu variet ņemt tur to, ko gribi, kas tevi vajadzīgs. Es tā nesapratu, bet es aizgāju. Es pateicu, nu, es došu atbildu pēc pāris dienām. Es, man nav telefonu, man tiešām nebija. Nekādā. Man nekā nebija.
Pēc trijām dienām es atnācu, man bija viss. Tur palika, es kas ne... Viņš pat neprasīja, cik tur palika tajā kartiņā. Kartiņā. Ja es būtu redzējuši, kā tā meitenēm ekipējumi bija. Ar lielajām somām, kur iekšā ir mazās somas, muguras somas, ziemas, rudens, jaks, mums ir es vēl pat tagad. Profesionāls klubs, jā. Jā, viņš nežāloja meitenēm neko. Viņš man pierunāja ceturto, laikam, reizi, jā, uz nedēļu braukt uz Ameriku. Mums atsūtīja, tā bija tā gadījums. Viņš saka tā, man neinteresē, cik reizi tu esi bijis Amerikā. Bet tu padomā pa meitenēm. Meitenes varbūt pirmo. Varbūt pēdējais. Viņš saka, man to atvedīs, mēs braucām tieši pa dienvidu Atlantā mēs. Un galvenais, ka meitenes vadīja pašas amerikāņu mašīnas. Tikko nolikuši tiesības. Es vārdsakot, nu to, ko tur es pārdzīvoju, ja, ka es redzēju, ka tā lielā mašīna šitā sāk dragāt, viņa tikko te nolikusi kaut kur. Bet aizgāja pa pirmo zortu kolosāli. Ja? Un dēļ viņām viņš pateica, tu dabūs man blūzes, neģer blūzes, atvedīs. Veseli tu man vajadzēja viņam vest. Vai viņš man bišķi? Ja? Čakarē, ka dēļ tā, ja? Nu, es, nu nedēļa es zinu, es esmu bijis trīs reizes vai četreiz Amerikā ar bonus. Tā ir autobus, nogurums, minus 40. Autobus, nogurums, Un tā arī bija? Bija, jā. Pirmajos gados tā parādījās, es nesaukšu tad uzvārtā, Robs tā parādījās, jo no sākuma pat riktīgi līdz centram nevarēja. Nu, pēc tam tur arī izgāja baigo skolu. Nu, baigā skolu, nu, baigākā skolu, jā. Kas ir galvenais, kas jāņem vērā trenējot dāmas un večus? Kādas ir atšķirības? Kas ir Kosmetika. Jāņem? Bet kā trenerim, nu tā pieeja mainās? Vai ja, tāda kaut... pati kā dāmām, tā ar večiem strādājam? Nu nē, tev... tas ir, tev jāierauk, ka viņai ir pričeni, jā, un tev jāierauk, tas ir ka viņai ir, ka tu ej garām, tev jābūt ožai, jā, ka viņa, jā, un jāapstājās. Jā, novērtē. Jā, tas viss tevi jābūt gatavai, ka vienu otru meiteni negrib nokrist. Kādu viņi izskatīs, es esmu to visu. Bet tā jebkurā gadījumā, nu tā kā es pateicu, več apvainojās, dusmojās, tevi tur jābūt argumentiem, faktiem. Bet baļā viens, ja sāk meitenes iekšēji intrigot, kā gauma intrigas, ja? Nu baļā viens, tur ir baigi grūti. Bet atkal, ja tu viņam nespēlē līdz, man bija tā, man bija, ka viņas man pienāca, viņa pateica tā trenēt. Ja viņa netrenēsies, ka viņa knapi dzīvi var aiziet, tad pasakiet, lai viņa iet prom. Nosacīt kodols to pasaka, ja viņas var trenējās. Bet atkal ir, saprotiet, ir viena lieta. Darels, viņš raksta pa rakstījā. J.J. Darrell, jā. Jā, jā, jā. Un viņš rakstīja pa Geparda mātīti. Jā. Nu, un es tā kā daudz ko, jā, daudz, es pat dzīvniekiem vispār interesējos, kā tā. Nu, var cikot, ja tu aizvainos sievieti, un viņa praktiski var būt māte, jā, jā, es tad labāk netuvojies. Tā ir lācena pieņem. Jā, nu, protams. Un tās īpašības viņas jau pilnveidojās, un kamēr viņas ir, jā, un ka tas notiek viss, jā, ka viņi, jā, un viss kaut ko tam līdzīgi. Un tad, kad, jā, es nesmādēju to dzimumu tajā ziņā basketi, jā, ka viņš nevar no augšu iesprost vai kaut ko tam līdzīgi, jā, nē. Vārds sakot, man bija interesi, bet es zināju, ka ar viņām es varu, nu, tā sanāca, ka man vajadzēja, jā, un man nebija, un atkal, un no tās komandas daudz. Nu, jā. Man izlasē bija daudz. Bet tad, it jautājums atgriežos, ja nebūtu šis Avantis un šis piedāvājums, tad iespējams jūs nebūtu atgriežies kā treneris vispār, nu jo nebūtu nācis šī iespēja to darīt ar šo karti un Adidas veikalu, ka tad iespējams... No tā karti jau nebija galvenais. Nē, galvenais, nu, bet... ka es noticēju, es atvainojos, ja, ja man Liepājā atkal nesaukšu uzvārds, uzprasiet, Cičkovskis ir tāds, ja, un jā. Bija kādreiz, ja, un tas pats Grēvels viņa, ja, ja puiks dzīvoja, ja, ka mainījās uz gulēšanu, trīs gulds, pieci cilvēki vienā, ja, un tev nemaksā.
tad ir grūti. Jā. Un es jau tādos pašos saprotiet apstākļi. Un tad, kad viņi saka treneri, jā, un tad, kad mūs sasauc un pieņemsim sastāst, es atkal nesaukšu uzvārdu, ka būs viss tikai spēlē, tas bija pa bronzas medaļām. Es pateicu, viņi skatās, treneri, ko darīsim? Es pateicu, vīri, nē. Kāpēc? Es saku, viss, ko jūs tagad stāstiet, nepiepildīsies, viņi to neizdarīs. Pēc tam aizmirs, nē. Mums jau tajā laikā kontrakti nebija aizsargāti. Mums vienkārši paraks papīri. Kaut ko. Jā. Un es pateikšu, ir viena tāda lieta. Ja jūs veči dabūsiet plus 10, pieņemsim pēc pirmā puslaika, plus 10, 15, un būs iekšā, mēs dabūsim naudu, ja mēs, jā. Bet, ja jūs būsiet, pieņemsim 4. Ceturtdaļā, mīnus 5, un būs tagad lejā, nu, mums tāpat tās nemaksās. Jā. Saprotiet, tā ir psiholoģija, ko es pārbaudīju sev. Ja, un tādā veidā. Un līdz ar to sanāca tā, ka es pateicu, veči, nevajag. Bet viņi pateica, nu, treneri, nu, mēs... Gribam uz tā. Nu, un jā, nu, tā arī bija, viss tas notika, jā, un tā arī, jā. Un līdz ar to dabīja, ka mēs iedomājāties, jā, kad nav naudas, a mani arī ģimē. Jā. Ja, un viss to, un es uzreiz, jā, es zinu, ka es no Liepājas atbraucu otrā dienā, es raku skūtē aku, nu, tam grodiem. Jā. Nevis aku tikai citam, ja. Es vakar atmāc, man bija nauda. Saprot? Jā, bet nu, tad nu, Vans bija to, ka gan dāmām bija laba apstākļi, gan, nu... Nu, es varu pateikt tā, es saku, tai komandai, viņš man pirmā gadā pat, es aizmirstu to nosaukumu, tā bija viena, jā, kur, viņam bija tajā laikā čempionu hokejist arī, Rīga. Es aizmirstu, kā viņš... Ā, nu, Rīga 2000, man liekas, arī nu, saucās. Hokejā, Rīga... Jā, pēc viņa tam, bija jā, hoci, jā, mēs ar viņiem čupojamies, it kā meiteņu komandu un tā viss, ja, un es atceros, ka viņš man pirmajā gadā baigo pak atsūt ar šitiem visādiem pulveriem un viss, ka es pateicu, sūt atpakaļ ado hokejistiem. Jūs nemāk vēl skriet, tu ko? Jo būvē. Tas viss, jā, un tajā, jā, burtiski, jā. Un es paskanu apskaties, jā, es tad paņēmu tur, nu, teipus paņēmu, pieņemsim, C vitamīns, kaut kas tur ar visu bija, viņš visu deva, un viņš jau visu to apmaksāja. Mm-hmm. Un tad, kad bija, es atceros, bija viens man pirmo, kad mēs bijām čempi, viņi gāja jau pa otro vietu nākošu gadu. Un viņš saka, kā tev pacelt gaisā? Jā, mēs visi skatījāmies hoķi tajā augšā ložā un visi. Viņš priekš komandas darīja visu. Cik es pateicu, nu, tu arī ārsēs. Es, kas nestaigāšu paptiekā, man neskatīšos, kur ir lētāk. Viņš saka, tev kāds prasa? Lai ir lētāk. Es saku, čekas nešķi, viņš pasaka, klausies, tu man pasaka summu un es tev viņu izsniedzu. Uh-huh. Un to summu, ja, tu čekas pēc tam atdot tur, jā, man bija jānodot čeki pieņems, ja, bet nemeklē vienalga kā tā summa. Un es varu pateikt tā, es ļoti atvainojos, viņam netrūk nekas. Uh-huh. Un man arī nevarēja pazūt. Man bija uz katru, uz katru pirkstu pāri zelta grezeniem. Man bija trīs ķēdītes ar zeltu, ja? Pagotu tam, bet nevis tās tieviņās. Bet kārtīgi. Nē, nu arī ne tās, ja? Arī ne tās, bet jebkurā gadījumā tā bija. Bet es vēlreiz saku, tie bija labākie man treneru gadi, ja? Jo, un mēs arī ātri, mēs pirmo gadu novinējam pirmo, iegājām augstākajā līgā, tur mēs palikām laikam kā 4. 5. un tad mēs bijām jau čempi. Mm. Pēc tam bija kaut Brown, sūdrabs, un es atceros ar Horelīku jau, ka aizgāju uz TTT, un Horelīka man palika, nu jā, Anita. Nu, un tad jau es jutu, jā, es pateicu meitenes, es saku, ne, tā. Un man pierunāja turības čaļas. Turības. Bet atgriežu vēl pie Vandes, jo runāju tā kā par jūsu epitetiem un vispār, jo nu, pats slavenākais, kad es tajā laikā trenējos jaunats līgā basketbolā, pats slavenākais jūsu epitets arī radās tieši Avantis laikā, kas arī bija YouTube par... Tobago princes. Tobago princes. Bet no kurienes šis, es gribēju prasīt, mēs abi rolu laikam gribējām par... Bet šis salīdzinājums, lai par Avotielas tagad saprot, jūs dzīvojāt uz Čaku un Avotielas. Nē, uz Avotielas. Uz Avotielas. Tad par Avotielas bomžiem tas bija novērojums laikam, jā. Tagad, bet no bārba savas pīnces. Vienkārši tagad paējiet pa Avotielu, tur ir kā salona. Tur ir kā salona. Droši vien tagad es savādāk būtu teicis, jā.
un kaut ko tā tajā laikā dzertuma pie dzertuma bija praktu. Okay. Kāds savā vietā būtībā dzertums. Nu jā, un tagad nu, viss tā, un tas, nu, tas tā notika, un tur neko nevarēja izdarīt. Jā. Bet, nu kā pateikt, ja tev, bet vēsturi jau nepiemina visu, jo tajā laikā nebija jau ne internet, nekas. Mēs taču startējām ar Lietuvas līgā. Jā, bija mākslas, ka jā. Un mēs dažos, bro, es nedabūju viņus vairs trenēt. Saprotiet? Latvijas līga un Lietuvas līga, tas ir jābrauk. Bija tikai spēles, jā. Nu, baigi grūti, jā. Un, un godīgi sakot, kādā mēs dabūjām sudrabu, un tad, kad es saku, nu, es nevaru viņam neģeriet, es saku, nu, prieliec, nevar. Viņš pateica, tu nevarēji man pateikt, es saku, tu zini, man patīk skāputre, ja, un ķirsīts, vai divi. Man nepatīk ķirsīts, ja, un virsū skāputre, ja, varbūt, šatā, bet tā ir. Jā. Nu, tā ir. Es paskatos tagad, ja, kā cīnās Žalgiris. Un kā Šmits tur cīnītājs, ja. Un pieņems, labi, viņam ļoti nelaimējās ar tiem diviem saspēles vadītājiem, kas tika... Pēc kārtas. Jā, pēc kārtas. Bet neiet runa. Tā ir maiņa. Baskonē, Sadakersks, Gedraits. Es nerunāju pa pārējiem, pa Grigonu, Panatinaikos, ja, un viss kaut ko tam līdzīgi. Tajā pašā Manāko garais, ja. Brauns, treš? Kā lūdzu? Brauns? Nē, Lietuva, Matejūnas. Matejūnas, jā. Nu, saprotiet, kur tu paskaties, tur ir lietuvieši. Jā. Bet kāda viņiem ir sākums? Jūs esat redzējuši pašu sākumu? Kā sākās visi tie mači? Viņi himnu dzied, jā. Nu, tas nu, ir tā atmosfēra. Tas ir sprādzienu veidīgs kaut kas, saprotiet. Kāpēc Latvijā tā nav? Nu, jā, tā ir pielūksne. Bet kāpēc tā nav Latvijā? Nu, es nemāk pateikt. Saprotiet, pirmam kārtām... Kas mums pietrūkst? Man liekas, mums pietrūkst, tur jāatgriežas tā, jo atkal ir, man liekas, cita tēma, cita. Jā, nu, lietuviešiem ir ļoti izteikti tas sports. Nu, tas ir viņu sports. Ļoti izteikti, kur viņiem, labi, futbols arī, futbols visā pasaulē, bet viņiem tur kaut kāds, mums gribās tomēr bišķīt visur, mazliet iekāpt ar vienu kāju. Padaudz, nu, padaudz, padaudz. Jā, un... Un, jūs ziniet, mūs krusneši. Pēc tam zviedri, pēc tam vācieši, pēc tam PSRS. Mm. Tas ir pa to pirmo, ko tu man prasīji, tiesības. Ja? To es noskatījos tajā filmā, ja, kur Angļi īrs gribē. Ne, Skots. Drošs ir. Mel Gibson. Ja, tas viss, ja, tas tā apmēram. Ja. Un šīnī gadījumā, ja, mēs mums nav uzprasīt, kas bija žemaitē. Žemaitē pa mežiem. Viņš nevarēja pakļautus. Mm-hmm. Brīvā cils. Saprotiet? Varbūt tas saistās. Nu, es gribētu tā, it kā to visu saistīt. Ja, jo tas ir pareizi. Tas parādās, nu, tā... Kaut gan es esmu pa lietuviešiem braukājis, ja, man tajā laikā starp citu un neļaus, ja, manu bonus, kur bija tajā laikā visi tie jaunie, viņus sauc pa Dream Team. Pa Dream Team? Jā, viņus sauc. Mm-hmm. Un viņa bija viens no labākajiem, Ilgausks, kas... NBA spēlē. NBA pēc tam, jā. Un mēs, jā, nu ne jau katreiz, bet mēs viņus ar varējām uzvarēt. Mēs esam uzvarējuši. Mm-hmm. Un es atceros Plunģē, ja es nemaldos, tā ir Plunģa, tā ir Žemaitī. Jā. Nu, un tur pārņēma pēc tam Igors. Es, man viņa aicināja, es pateicu, ne, riku man ir. Un viņa lielījās, nu, nevis lielījās, tas nav. Viņa ar uzsvaru pateica, mūs nepakļāv neviens. Jā. Sabrot. Tāpat tās ar kā somu, nu. Jā, un šīnīgi, bet es to vēstu negribu mājā, bet vēl mums, varbūt mēs neesam aizauguši tik tālu, ja? Es nemāk to pateikt, jā, nemāk tas, to izskaidrot. En viena lieta par to, piemēram, par Žalgiri atkal ir tas, ka nu, viņiem viņš ir bijis vienmēr, nu tā kā tās ir tradīcijas, nu Žalgiris, mums tomēr ir vefs tagad ir atjaunots, bet tas jau nav, Žalgiris ir pastāvējis, Žalgiris nav beidzis pastāvēt, nu tā, jā, jā. Viņš ir bijis vienmēr. Jā, vefs bija pazudis. Vefs bija pazudis, jā. Vefs bija pazudis. Ko es gribēju prasīt, tu jau pieskāries, kad pēc tam bija Turība, un tā bija tava atgriešanās tur vīriešu basketbolā, pirmais jautājums man par Turību ir, tur ir viena intervija arī basketbola apskatā uzreiz pēc spēles, kad sanāk kāptas laika ar to Turību, tiem, nu, grābekļiem,
vieniem un tiem pašiem jums tur. Bet kā bija, jo nu, tur ir skaidrs, ka tajā tomēr pārsvarā, kur tu biji trenējis, bija pierast cīnīties pa augstākajām vietām tajos turnīros, kur spēlē. Turībai tomēr sanāca, nu, tur bija jāstāst jaunie džaika, bija jāstāst pa apakšu. Kā bija, nu, nu nesatāties pa čempionu titulu ar Turību. Nu jā, kā bija, vat, nu, tās sezonas, kad nu ir jāstāst pa apakšu, bet jātrenē jaunie, tas bija kaut kā arī jāpārslēdzās kaut kādā, nu, tajā Nu, pirmām kārtām, tagad ir tā, tu samaksā nav, tu vari spēlēt augstākā līgā. Tas var sakot, ja tu samaksā nav, tad tevi spēlētā. Mm. Manā laikā vajadzēja izcīnīt. Mm-hmm. Es nezinu, vai tā ir sagadīšanās, ka man, jā, vienmēr vajadzēja izcīnīt. Vieta augstākā jā. Līgā. Tad, kad es viņu spārņēju, viņa bija sastā vieta kaut kur tu. Otrajā divīzijā, jā. Mm-hmm. Divīzijā. Un viņa man visu to, jā, mēs sākām trenēties, tā kā, nu, es uzskatīju. Un mums pa pirmo vietu vajadzēja. Sisties. Sākumā, jā. Tajā LBL. Pirmajā gadā. Es dabūju to. Mēs LBL 2. Jā. Un pa iziešanu uz augstāko līgu man vajadzēja sisties ar Timu tādu pazīstiet, jā. Ir dzirdēts, jā. Kāpēc? Dāva Bertām tādu pazīstiet. Jā, es kā juniors. Jā, es kā juniors, jā, tas sanāk. Nu kā, nu man ar tādu pašu pirmā otrā kursā, viņa ar tādu pašu, jā. Pēner tādu. bet PNR, ne, viņš jau bija augstākā līgā PLU, jā. Jā, tas nebija, bet Dāvs bija, Buķenkovs bija. Buķenkovs, jā. Daudz zinām vārdi, jā. Jā, no tādiem man bija, es varu minēt, Dukuls, jā, kur atveda, jā, bet viņam... Tu tas pats Kaspars atsakās, kaut arī nebija, man liekas. Viņam saic Amerikā, un tā viņš ar beidz viss. Dukuli? Es viņu paņēju, tajā laikā man spēlēja Vecvagar dēls. No jā, Kaspars? Jā, tad tajā laikā man spēlēja Visockis Rubens, bet tikai vecākais, kas tagad fiziskiem. Eriks. Arī man bija fizioterapeits, paldies Erikam. Tad man bija... Sondors pieņemsim, jā. Jā. Man bija Dīlefka, jā, kur es dabūju no Rēzeknes jā, un kaut ko tam līdzīgi. Tā kā šī gadījumā, kā pateikt, vēl bija ar kā burtu, es viņu pa Ezi savukāju. No kuras pilsētas? Viņš ir no Lielvārds, kaut kur no tās puses. Tā? Jā, jāskatās. Es zinātu noteikti, jā. Tikuts, ja. Nu, un tad vien pirmo gadu, kad mēs dabajām, ja, un tad pienāca man, tikai tad, kad mēs bijām, tad pienāca Steinbergs. Jūs tikāt LBL? Jā, mēs tikāt LBL. Mēs viņiem tomēr zaudējām, bet viņi negāja uz. Jo viņi bija tā kā otrā. Jā, jā mēs zaudējām, bet es vēlreiz saku. Eduards vēl Tikuts, jā. Medis, jā, man bija, jā, pēc tam, jā. Jo nu, tas arī baigais cīnītājs. Da, es zinu. Frames vēl arī bija gadījumā. Freimans nebija arī es kā juniorā rolas. Nē, es nezinu. Nē, medis bija pie... Tika, vēl treners Gulbs arī, bet ar traumām viņam ar veselību, jā. Jā, bet arī ļoti gudrs puika bija. Nu, tāpēc viņš ir tur. Nu, sabro, nē, nu... Kāpēc viņš tur ir, vai nu Dievs viņu nolīdz tur, vai kāds iebija, kā tur starpība. Ja? Vai viss kopā? Un man nebija tāda, man saprotiet, ja? Un līdz ar to man bija grūti, ja? Bet viņa negāja nekur. Mēs dabūjām iespēju aiziet uz turi. Un pirmajā gadā mēs cīnījāmies pa iekļūšanu plēju. Mm-hmm. Es vēl pārādāt, kāds bija jūsu kā treneri rokraks, uz ko jūs visu laiku likāt uzmanību? Un kam bija jābūt jūsu komandā noteikti? Tas ir fizisks basīs, tas ir fizuhā jābūt, jūs pats bijāt fizisks spēlētājs. Jā, nu, kā jums pateikt? Nemaina, notis jau nemainās. Jā, viņš jā. Ir septiņas, jā, tikai mainās. Kā saliekas? Jā. Vai tev patīk tas vai nepatīk, vai atbilst laika garam, jā, un kaut ko tam līdzīgi, jā. Tad es varu pateikt tā. Tur jābūt fizikai. Fizikai gaisā. Mhm. Cīņai pakaļ bumbai. Jābūt totālākai tehnikai. Pieņēsim, tagad es skatījos, es zinātu, kā tehnika man bija. Vienmērīgi vai ātrāka, bet tagad ir jāmaina ritmi, tagad ir jāmāk dejot valsi un pāriet uz tango, saprotiet, ja? Vai tarantellu, viņš visu laiku, bet ir viena lieta, ar šo ātrumu, ar šito, ja? Tie trīs tiesneši vairs netiek galā, nu, viņš vairs
nevar būt objektīvs, jo teorija tāda, ja, nesen, ja, tas ir bezkontakta sporta veids. Basketbol? Jā. Jā, tā no, skaitās. Nu jā, nav hokejs. Tagad, ja, nu un šī gadījumā nenormāli, grūti, ja, nenormāli grūti, bet ir viena lieta, es sakau. Es esmu protestējis, pieņemsim, ja, viņi mani atteikuši, bet nu zemāk līmeņi, mani atteikuši, viņi pateikuši man, tas bija viņam jāsvilpi. Es saku, blin. Ā, kad viens tiesnesis... Jā, nedrīkst līst tajā citā zonā, jā, un kaut ko. Es ļoti labi saprotu, bet man arbitrs tiesnesis, jā, asociējas ar kaut ko citu, trīs tiesnešu sēž, jā, un tagad tā viens pasaka, ne, viņš, nu, kas viņš aiz milstības viņu nošņauc. Tā jau nav slapkarība, jā, un otrs saka, nu, kā aiz milstības. O ko viņš sita viņam pirms tam, ja? O kaut ko tam līdzīgi. Nu, saprotiet, nu, grūti pateikt, ja? Bet tai pašā laikā es esmu redzējis, ja? Nu, es esmu pats it kā tiesājis, ja? Es pats cenšos divatā, ja? Kādreiz, ka es varēju to darīt, ja? Viss ar skriešanu. Es centos noķert viņas rakursā tā, lai es varētu redzēt, ja? Kur, kā, rokas un kaut ko tam līdzīgi. To tieši tagad es esmu pavērojiet. Reti kurš no tiesnešiem, viņš stāv, nu, tikai šādi, tā kā zaldātiņi. Jo tā liekam, viņi tikai zonu. Nu jā, iedod. Un līdz ar to ļoti daudz, jā, ir tikai šitas, un pa katru, jā, es piekrītu, jā, baigi grūti, bet uz to cilvēcisko faktoru jau parasti, tad ko mēs darīsim, kā aiziet bojā cilvēciskā faktora pēc lidmašīnas? Gatavojoties spēlē, jūs pievērsāt uzmanību, kas, kāda tiesneša būs spēlē? Jo, tāpēc, tādā Latvijā tiesāt, nu, gan jau, kad zināk, kurš vairāk stāvēs robotiņā, kurš vairāk skatīsies apkārt. Klausties. Ar kuriem var parunāt vairāk, kuram var uzklēt viņš vairāk. Viņš ir zem zemes. Viņš man pateica kādreiz vienu patiesību. Viņš pateica man tā, viņš saka, tu, ka ienās pa zāles durvī, viņš jau gribas iedot tev piezīmju. Nu, bet tā ir bet bijis. Tā ir, es saprotu. Nu, varbūt tā man uzvedība, es nemāku pateikt, bet es pirms spēlēm, es zinu, ka es koncentrējos. Es izņemu savu šitos ūsus, ja, neko citu nedaru, es vai nu staigāju, un es neko, es neko man... Bet varbūt tas redzējums manī, varbūt dziļāks, ja, jo ne jau visi, pieņemsim, es neko nesaku, mūsu labākajiem tiesnesiem vai kaut ko tam līdzīgi, ja? Bet, nu, ja tu var, vai arī es arī izdars piediem. Viens no diviem. Tu tā nevar pateikt, tas ir atsevišķi. Nu, un pieņemsim, tu, ko es runāju par to Daugavu, ka es iedomājos kādreiz, nu, man tā notiek. Un man vajadzēja dzirdēt stulbas repliks pa maniem spēlētājiem, pa manī pašu. Man ir jāpaspēj. Tur regulēt. Jāpasaka vēl tev atbildi, jā. Saprotiet, bet tas nāca dabiski. Un, jūs ziniet, man ir bijis pirms gadiem pieciem saldo, man pienāca, es viņu atcerējos. Viņš pateica, es ļoti, ļoti atvainojos trenē. Es jūs pret jums cūcisku uzvedos. Okay. Es pateicu, viss tas ir aizmirst. Es saku, tas ir tas, kur es tev skrēju pakaļ pa... pa Daugavas sportnā. Pa tribīnā? Pa tribīnā viņš bija, jā. Es saku, nu tad ir viskārt. Vēl par to trenēšanu, to, ko es gribēju prasīt, kas tā kā, man liekas, jums ir sanācis, un cik daudz darba tas prasīja, un kā tas notiek, jo trenējas esi vairākās desmitgadēs, un kā ir... 50, jā, un tas basketbols visu laiku mainās, bet jūs gan... 90. Gados jaunos čaļus trenējāt gan turības laikā, gan pēc tam arī, kad saldu trenējāt, tad arī jūsu meitenes, man liekas, arī izcīnīja čempionu titulus Latvijas savās kādās vecuma grupās. Nē. Nu, vai finālos noteikti? Finālos bijāt. Kā bija, tā, kāds ir tas process, nu, tā sekošana līdzi tam laikam, tam basketbola tendencēm, jo, nu, basketbols ir krietni mainījies. Tas ir tā basketbola skatīšanās un tā atkarība, ko iepriekšējā minējāt, vai kā var sanākt tam? Nu, redzēt, basketbols jau kā tāds nemainās. Mainās mode. Mode, jā. Nu, man, jā, nu, es apskatos, pieņemsim, supernovi, ja šodien man, es neskatījos. Es skatījos Baskonī. Tas ir labāk, es teikšu, ka tas ir labāk. Nu, un sijautoties, ja, es saku, kā tu viņu saka?
Viņi man izstāsties, pateica, nu skaidrs, modu mainās. Es saku, nu ko var darīt, ka mainās jā. Kaut kas. Un tev jāmāk izsekot, kā mainās. Mm-hmm. Šo pieņemsim pie pick and rolliem, ka viņš iet garām, ja tur papakš nemainās, ja pieņemsim, ja. Ja viņš iet paaugš tev līdzi, ja, es paņem viņu uz mugurs. Uzprasiet maniem meitenēm, es to, viņš ir ienācis iekšā, nu kā 2 gadi mm-hmm. augstākais. Es pirms 3 gadiem to ievēroju jau kaut kur. Es nemāku vairs pateikt, jā, bet es visu kaut ko, tāpat tās kā visi tie pick and roll, jā, labi, man kādreiz jau latviski vai krieviski, tas saucās savādāk, jā, un visu kaut ko, tā. Bet ir viena lieta, jā, tevi jāievēro, ne tik daudz to pick and roll, viņi jau ir pa pilnam, jā, tas viss atkarīgs, kā tu māki noturēt to cilvēciņu, kā tu esi tur, jā, kā tev piespēlētājs, mm-hmm. viņš iedos tev, jā, pieņems, jā, tās Hovards negribēs to dot, viņš izmantos to pick and roll uz to metiet, un garais iet, viņš cīnās, vai kaut ko tam līdzīgi, jā, viss, tas ir, jā, es saku, es jau to redzēju tādu, es tagad pieņemsim, lai akal meitenēm uzprasas, es jau 2 gadus nestrādā, vēl pirms 2 gadiem es meitenēm pateicīt nenormāli, jāstrādā rokām aizsardzībā, jau kustoties pie tev, ja tu visu laiku viņu čakarēs, viņš baidās zaudēt bumbu, mm-hmm. viņš būs lēnāks, uzmanīgāks, ja, un kaut ko tam līdzīgi, es jau pirms kādiem 4 gadiem to centos sāk, bet ir viena tāda lieta, ja tā būtu Rīga, Rīga man atnāk, iesaukumā pieņemsim 15 meitenes, ja, 5 aiziet, bet kāds 8 tev paliek. Mm-hmm. Saldu. Saldu. Atnāk 6. Atnāk 5. 2 aiziet jau prom, 3. Negrib, mīlestība 16 gados. Jā. Nu tā ir. Tā nu, nu paliek 2. Es jau pateikšu vienu tādu mazu, ja, to atkal viss, ja, nemies to treners, ja, viss tā cenšās klusēt. Un es pateikšu pat, kad man, kas man tos pirk. Sākot no 7 gadiem. 7 man 3 beidza. 1 8. Kas vispār pabeidza visus sports. Jā, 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 jā. 9. Pēdējā gadā es praktiski atteicos, ja viņi man aizgāja labākās meitenes. Ja, visi 1,60 m, ja, kā es saucu un smējos, ka, nu, sauksim tā, Liliput cirks. Nu, tieši, bet cīnītājs. Mēs 5. Vietu vien kaut ko dabojām, es atceros. Ja? Bet, nu, cīnītājs. Bet man aizgāja labākās mācīties. Saprotiet, ja? Un tā tad tur nebija. 2000 man bija 1. 2001 man bija 2. 2002 man bija 2. Es viņām noslēgumā dāvināju zelta ķēdītes. Par to, ka vispār aizgāja līdz... Beidz sports skolu. Pa savu naudu. Un pirka man viņas... Es gadu krāju pirk man Val Jāņa Blumsīla, uh-huh. jo viņa pērk, viņa bija VIPa, karte viņai bija, un viņa man, nu, pa 80-90 superstiedīts. Ok. Jo, nu, protams, ar atlaidēm, jo viņa, ja, pieņems, ja, un, lūk, šīs man, ja, pieņemsim, ja, un man, negribu saukt uzvārdu, Viņš pateica, tu jau taisi sev šito izlaidumu. Es saku, es eju uz tavu izlaidumu. Nu, tu pasniedz grāmatu, viss kārtība, es pasniedz puķi, ko tu vēl gribi? Es taisu turnīru. 2 gadu man bija turnīru, un turnīru laikā es pasniedzu. Nu, pēc tam iznāca, ka nu, nesanāk. Nav, mm-hmm. Tur mainījās ar direktoru un nebija. Vai es tā, nu, es saku, nu, es turpināju to. Mm-hmm. Es nevaru, jā. Nu, saku, nu, tagad vairāk nebūs. Jo es zināju, ka es vācu visu laiku, visu gadu, nu kas tur, ko tur pieņemsim to, no ir lieciniec Jāņa Blums sieva, kas man pirka viņas visām. Visām tām, kas tiek līdz finišais. Tikai skaits man mainījās. Jā. Es vēl gribēju pajautāt, jūs ir tik daudz labi basketbolisti gājuši cauri jūsu rokām, tā teikt, jums ir... Nē, kurš ir bijis talantīgākais basketbolists? Ko jūs esat trenējis? Katrs talants izpaužās savādā. Viņi ir dažādās, nu sauksim tā, pirmie numurs, otrais, trešais, ceturtais un tā, ja? Man tie garie sevišķi, nav bijuši.
Un līdz ar to viens no gudrākajiem, ko es varu pateikt tā, bet tā veselība nebija. Tur tā nevarētu izcelt, jo tas ir nekorekti diezgan. Ja? Es veselu virkni, tā, pat bonus komun. Šnups aizgāja pātri. Vispār viņš bija ļoti gudrs cilvēks. Nu, basketa ziņā. Bas, jā, jā. Jā, un visu to, jā. Nu, ar to veselību viņam nebija. Robs bija baigais cīnītājs gudrs, kas lasīja, jā. Mācēja lasīt, jā. Uvs bija normāls. Tas pats Bernāts normāls bija. Nu, es varu pateikt tā, ka labi cilvēki. Nu, basketā arī. Tas, ko es gribēju paprasīt, mēs prasījām iepriekšējā epizodē, man liekas, mēs šādi jautājumu prasījām. Mums bija Kristaps Valters, mēs prasījām no šī skatu punkta, kā ir kā dēlam spēlēt pie tēva, nu, kā tēvs treners, kā ir otrādi, kā ir kā tēvam trenēt dēlu. Es jums pateikšu tā. Man ir viens teiciens, ko, kas varbūt tagad aizies. Ja? Es savu dzīvi draugam nenovēlu. Viņš varēja nebūt jau. Varēja nebūt, vai nepiecelties. Es nestāšu savu medaļas otru pusi, kas man ir bijusi. Bet draugam es viņu nenovēlētu arī. Šī tik interesanta dzīve, ja? Ar visu kaut ko tam līdzīgi. Tā ir atbilda par to dēlu. To prasiet Uldim, jā, cik viņam bija. Viņš nekad pirmais nekur nedrīkstēja būt. Nekad. Viņš vienmēr stāvēja beigās. Viss izvēlējās, tikai tad viņš varēja izvēlēt. Visur. Bet arī mājās viņš man bija spēlētājs. Ok, tas ir. Saprotiet, jā, un līdz ar to, jā, es nekad nekad nes viņu aizstāvēs. Nekad. Ok. Tā kā ir nenormāli grūti, jo tāds jau varbūt 16 gados būtu sacēlies pēc man un aizgājis prom un nespēlējis vispār. Bet tā? Bet, nu, tā ir gadījies, jā. Nu, Rol, tev noslēgumā vēl kaut kas ir? Kaut kas ir, jā, jūs tur Eirolīgu skatāties Latvijas-Igaunijas basketbola līga. Ah, jā, parīšanā. Tā bija. Man ceturtā programma ir sievai. Man veca māja lauku, jā, ar astoņām istabām. Brīn, lai viņi atrast. Manā istabā ir Go Home 3, jā. Jā. Un viņa ir 4. Un tad man ir planšeta, kur es skatos, ja gadījumā sporta centra. Kurā komandai sako, sanāk, ka vairāk līdz patīk pastīties, ka vajag basīt, nu? No Latvijas-Igaunijas līgas komandā. Godīgi sakot. Vefiņu sanāk pastīties? Jā. Kā Vefiņu basketbols šogad? Man grūti pateikt. Pirmām kārtām viņi jau nav trāpījuši tajos ķiršos. Šogad nav trāpījuši ķiršos. Pēdējos divus gadus trāpīja ķiršos. Pirms tam. Nu, iepriekšējos gadus. Tas priecē. Jā. Bet šogad nav trāpījuši. Pa ķiršiem jā. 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 Bet, ja sanāk paskot līdz Vefiņam, jūs skatāties, nu kā Jānis Gailīts, varbūt varam tā kā tādu ieteikumu arī. Nu, emocionāls uz rezervisu soliņu bieži, ļoti bieži emocionāls. Varbūt jums kā no savas pieredzes, kā, kur jūs tur teicāt, nu, daži tiesneši jau gribēja iedot piezīmi, tikai ka jūs zālē ienācāt. Ir kāds ieteikums Jānim Gailītim recepta, kā kaut kā, nezinu, ar šo gan to emocionalitāti, nezinu, kā varbūt balansēt. Vai? Ziniet, to nav ievērojuši, ja? Neviens. Tad, kad es ienākot saldu, es viņam pateicu, tā viss man apriebušās, šitās visas, kur jaks jākar uz naglām, tās riebīgā, nu, tas nozīmē zamāks līmenis. Nu, un pēdējos gadus mēs spēlējam tikai olimpiskajos centros. Ja? Nu, un tad tur es satieku, jā, ne, es diezgan, mums ir diezgan labs, ja, tāds attiecības, ja, un tur vēl kā viss tas vefs jau iet, es tur stāvu parasti, es tā cenšos, jā, ģēpties, jā, un tad viss nāk un sasveicinās un tā viss, jā, un tad ar Jānu mēs parunājam. Es viņam, es to emocionāli man patīk. Pareiz ir, nu, jā. Jūs saprotiet, ja, jo ir zināmas lietas, ja, kur tu nevar bez emocijām, nu.
Un līdz ar to viņam jānovāc tikai, viņam jāatcerās viena lieta, kas ir. Ka viņa dažreiz klausās. Un to tad arī. To arī. Tad... No, tas ir, jā. Es skatījos universitāti, brāls. Es, bet es esmu bijis baznīcā. Tā lasas prediķis. Kā viņš runā? Nu, kaut kā diametrāla pretenzija. Vienkār brāķis. Es nemāku pateikt, es nenosūdu nevienu, bet es saku, Jānam, es tikai novēlu to. Ka lai atcerās. Jā, jā, tas ir. Jā. jo ir jāmāk iedot tev dzirkstēlu, aizkarot tavu, to visu bez pazemojuma. Mm-hmm. Lamovārds varbūt pazemojums. Nu, tas ir jāmāk. Man pieņemsim, ja, ka ieklausās, kur es paceļu balsi, ja, tas nozīmē, lai es tiktu tavā galvā iekšā. Man nekād nebūs apakšā pazemojums tev. Mm-hmm. Jā, tas... Nu, vienīgais pieņems man ir bijis, ja, tas ir Liepājā, vai kādreiz dzirdējis, es biju, ja, sievietes. Viena man ir tiesnes, kas man, ja, viņa atnāk parunāt, viņa skaista sieviete, ja, tāda, nu, jauna, ja, viss, viņa piekrīt man, ja, un viss kaut ko tam līdzīgi. Bet viena man ir draudzene, un viņa te un Liepājā. Un vienīgais, ko es pateicu, ka es varu atvainoties, tagad es viņai pateicu tādu viens pateicu, lai tu paliktu vecmeitās. Tas ir drausmīgi, ja? Bet es dabūju, nē, nu tā bija. Es nezinu, vai kāds dzirdē, bet es to varu pateikt. Tas nav izdomā. Un tur, tad es varu pateikt tā, ka, nu, es atvainojos, es negribēju tā, jo tas ir viss. Nu, pa 50 gadiem viens jau šitāds var. Nu, jā, nu. Bet par to basketbola atkarību vēl tad, man tad laikam no manas pēdējais jautājums. Ok, Eirolīga, Latvijas Igaunijas līga, bet... Tas skraid. Jā, bet NBA? Vai to? Ātrais mačs skatos. Jā. Un cenšos noķert atkārtojumā Wizards spēle. Ok, tad sako ar NBA. Ātrais mačs ir domāts svētdienas. Nu, jā, ir? Jā, viņa svētdienas. Mhm. Skaidrs. Nezinu, man liekas, mums kad... Mums ir katru podcast epizodu, mums ir segments, jautājums no komandas. No kāda, no VF vai no spēlētājs vai pārstāvis? Šoreiz nav anonīmi. Māris Gulbis lika pajautāt jums, trener, ko jūs domājat par viņu, ka viņš vēl joprojām 37. Gados spēlē basketbolu? Es sekoju, un galvenais, ka viņš nav... Viņš ir pat virs vidējā tajā komandā. Man liekas, viņš ir mazliet labāk, nekā viņš bija pirms 5 gadiem, ja godīgi. Nu, visādā spēles. Tas viss varbūt tāpēc, ka ķirsīšos no trāpīts. Bet, jebkurā gadījumā es varu pateikt tā, ka viņš, nu, es nezinu, viņš ir četriniekā, pieciniekā. Viņam ir labi gēni. Kaut gan, paskaties, brāls ir tomēr kaut kāda veselīgā un visā, ja? Un es viņu apbrīnoju. Es viņu apbrīnoju. Bet neaizspēlējies pa ilgu. Pašam būs skaudri sāpīgi. Foršāk ir, vai ne, kad aiziet, kad tev vēl grib, jā? Jā. Naftalīns, es saucu tā, es pēc kustībām redzu, ka ir naftalīns jau, jā? Viņam naftalīna nav vēl. Tad vēl var. Jā, bet iet runa, ka viņi sāk atšifrēt. Mm-hmm. Un tas nozīmē nevis to kreiso roku atšifrē, bet atšifrē domāšanas ātrumu. Mm-hmm. Tātad viņš ir lēnāks. A kas ir domāšana? Tas notika, ka tev ātras kājas, ja? Tā ir tev mm-hmm. tur, kompjūters tevi tur. Un tāpat tās arī pieņemsim. Ja? Kompjūters jau ir vien tādā, ir baigi ļoti ātras reakcijas ar rokām un ātras reakcijas ar kājām. Nu, tas ir ātrās kājas, atstam ar rokām atkal, ja? Sabrotiet, ja? Un lūk viņam, lai viņš uzmanās tur, bet es viņu abrīnoju. Es viņu abrīnoju šinīs gados. Noteikti nodosim. Un vēl pats pēdējais jautājums. Es, kad ar Rūvi sazvanījos, viņš man pateica, paprast trenerim, ko jūs domājat par seriālu Vienkārši Marija? bija tāds padomju laikā, bija tāds seriāls. Nomenas laikā iet savā Džekas vēl skatījušies, un trenerim baigā dosma bija, kad puiši skatās un neatjaunojās. kas man tagad uzaus atmiņā? Kas man uzaus atmiņā? Bet jebkurā gadījumā, ja viņš arī tagad būtu vai tajā, es pie sievas
neskraidīt skatīties. Skaidrs. Labi, paldies, Pēter. Paldies, paldies par sarunu. Paldies, treneri. Un jā, nu, nezinu, paldies jums, ka skatījāties un visu labu. Visu labu.